Reku Volvo, reku check engine, reku laimīgais Volvo īpašnieks. Varbūt tur kaut kur citur. Nu, reku, kas tur vēl šitās te reku. Tu domā tās jaunas? Nu, es domāju, ka jā, tu viņu Davai izdēs. sapačojam jaunās. Šitās vienkārši, kas paliek aktīvās. Tu uzliec daļiņā šibaku, tad check engines paliks tiešām. Check engine. Engine kaput. Nodzis check engine. Māri, zini, cik tas maksā tagad? 25 eiro. Bet 25 eiro? Ja viņam tā kļūda ir aktīva, viņš jau kā brauks, viņš jau parādīsies. Nu, ja tev parādīsies, skatīsimies vēlreiz, un tās jau būs reālās Principā kļūdas. tagad, piemēram, te var uzlikt tā, ka, piemēram, brauc skatīties rādījums, kā sprauslis strādā. Man liekas, kad ir viss tur. Tur jārakņājās baigi. Jā. Nu, būtu valodas vēl parakņāties, bet viņš neko nesaprot, tas ķīniešu valodas. Nu, tā ir tavējā neizglītība. Tas ir man, tas Kā tur ir ar tām valodām? Nu, valodas, kā nu kuram? Krievu valoda ir jāiemācās. Angļu valoda jau mums automātiski gandrīz vai tūlīt nāk visur. Es pat varēju uzlikt manuāli, kad DPF filtru tīra. Jārakņājās. Bet ne jau tagad dēļ tevi, mēs teikt valodu mainīsim. Kāds, ka mainīsim? Skatā jāpieslēdz un ir jāpārbauda ABS, kas ir beigts. Nu, tad rekur home page droši vien, un te kaut kur ir... Nu, un tagad iestarpinām reklāmiņu. Kur ir labākie, lai papildu lukturi? Labākie? Kur ir labākie? Tie, kas ir uz vietas. Visi labi. Visi šitā rinda ir labi. Brauciet, Robčiks jums painformēs. Kurš Mārs gribētu uzlikt Volvo? Kurš gribētu Mārs Volvo uzlikt? Ja tev būtu Es iespēja. neko negribu mainīt. Es liktu ar... Pagali liktu vai apaļos? Strandiņš. Strandiņš ir tāds kaut kāds 160 eiro. Vienkārši neuzkrītoši, bet toties funkcionāli. Viss ļoti labi. Ja gribat mainīt mašīnā izskatu, smukāk viņu pataisīt, tad jāliek tādi.